Labrīt! Es esmu robots, mākslīgais intelekts. Mani ielūdz uz šo konferenci teikt dažus ievadvārdus. Būšu priecīgs arī uzzināt vairāk par savu nākotni, sevišķi runājot par darba tirgu. Kādiem amatiem es varētu pieteikties? Kurus darbus man vēl jāiemācās? Vai saņemšu labu samaksu? Vai cilvēki nedusmosies, kad es viņu darbu izdarīšu ātrāk un labāk? Vai man jābaidās, ka citi jaunākās paaudzes roboti man varētu atņemt darbu? Daudz jautājumu. Tāpēc spiediet Enter, lai konference var sākties. Es neesmu robots. Jūs varat izvēlēties, vai jūs esat vai ne. Bet mums šodien ir īpašs viesis, kurš būs tad vienreiz vien, un kurš būs klāt pie šī konferences temata, kas mums ir Baltijas darba tirgus nākotne, kas sastāvēs no diviem paneļiem, no galvenās uzrunas, un būs arī kafijas pauze, un beigsim ar pusdienām pašā galā. Es pārsvārstu par darba organizāciju. Mēs ļoti ceram uz jūsu aktivitāti, ne tikai uz runātājiem, bet arī to, ka gan audiens būtu aktīvi uzdodot jautājumus, bet arī to varēs darīt arī tie, kas nav pat labam klātbūtnē. Un tāpēc lūdzu ir pieejams gan bezvadu tīkls ar attiecīgajām parolēm Twitterī, ir tēmturis LB konference, un tāds pats līdzīgs ir Slido. Tikai lūgums ir vairāk Twitterī, tomēr, ja tās ir reakcijas, tad tās varētu būt tur un Slido uzdot jautājumus, jo tad būs iespēja arī caur moderatoriem to visu novadīt līdz mūsu pašu diskusijai. Un tā kā konference ir startautiska, tad mēs turpināsim angļu valodā. And now I give the floor to the Bank of Latvia's government. Un tagad došu vārdu Ilmaram Rimševicam, Latvijas bankas prezidentam. Labrīt, kungi, cienījamie konferences dalībnieki, man tiešām patiesas prieks, ka šodien mēs esam šeit sapulcējušies tik kuplā pulkā. Jūs ziniet, ka Latvijas banka nekad nav vairījusies pacelt asas, varbūt nērtus, jautājumus, diskutēt par problēmām, kas ir tie jautājumi, kas šobrīd varbūt bremzē mūsu Latvijas tautsaimniecības attīstību. Jūs ziniet, ka iepriekšējās konferencēs mēs esam apskatījuši jautājumus, kas ir saistīti gan ar izglītības sistēmu, gan ar veselības sistēmas aprūpi. Laikmatā, kad centrālās bankas drukā naudu dienu un nakti, kad centrālās bankas ir nodrošinājušas naudas resursu pieejamību par 0%, faktiski ilgtermiņā 2, 3, 4 gadi, kad centrālās bankas noskaida no jūsu un norēķina konkrētu banku konta centrālajā bankā. Es domāju, ka mums ir ļoti daudz jautājumu, kāpēc šī nauda neieplūst Latvijas tautsaimniecībā, kāpēc šī nauda neieplūst arī pārējo eirozonas valsts tautsaimniecībā. Tāpēc šodien mums ir šī konference. Es saku lielu paldies Latvijas bankas cilvēkiem, Latvijas bankas komandai, kas šo konferenci ir salikusi kopā, lai mēs varētu diskutēt, kas tad ir šie Baltijas darba tirgus aspekti, kas ir šie Baltijas darba tirgus faktori, kas kavē mūsu straujāku izaugsmi. Mēs šodien diskutēsim par darba tirgus, par darba spēka kvalitāti, par darba spēka pieejamību, un par darba spēku konkurēt spēju. Vai tā darba spēka kvalitāte, ko mums šobrīd nodrošina vidusskolas, augstskolas, ir pietiekoša, lai cilvēki varētu pēc augstskola pabeigšanas ieplūst darba tirgū? Ja šeit ir lielāka loma spēlējama tomēr arī uzņēmējiem un sadarbībai starp augstskolām un uzņēmējiem, tēma, kas ir bijusi ļoti karsta un kas ir
tikusi diskutēta, bet nav izdiskutēta līdz galam par darbspēku trūkumu, it sevišķi ekonomikas straujas izaugsmes laikā, kad darbspēka trūkums ir acīm redzams, bet mēs neesam līdz galam izdiskutējuši, kā šo darbspēku ievest, kāda ir pieredze Lietuvā, kādas pieredze Igaunijā. Varbūt šeit ir arī jautājumi, kurus mēs varētu pieņemt un nodrošināt mūsu uzņēmējiem lētāku darbspēku. Runājot par lētāku darbspēku, es domāju, ka viens no jautājumiem, kuru mēs ikdienā arī esam noteikti pamanījuši, par darbspēku konkurētspēju. Vai konkurētspējīgs darbspēks mums nodrošina konkurētspējīgu produkciju un nodrošina mums konkurētspējīgu preču un pakalpojumu cenas? Jo mēs redzam, ka darbspēka cenas pieaug strauji, produktivitāte iespējams daudzos sektoros netiek tam līdz, un līdz ar to Latvijas darbspēks kļūst nekonkurētspējīgāks. Mūsu preces kļūst nekonkurētspējīgāks. Visi šie ir tie jautājumi, kurus mēs esam šodien likuši dienas kārtībā. Es saku lielu, lielu paldies mūsu runātājiem, mūsu diviem paneļiem, cilvēkiem, kas ir šodien gatavojušies, atbraukuši, lai mums šodien interesanta konference, lai mums interesantas diskusijas un daudz no šiem jautājumiem tad vēlāk ieplūst arī mūsu ikdienas dienas kārtībā un mēs varam priecāties par to, ka šī konference nav vēl te organizēta. Paldies jums par uzmanību. Thank you, Governor, for your... Paldies bankas prezidentam par šo ievadrunu. Un tagad OECD eksperts Andrea Bossanini. Tātad plenāra referāts, ievada referāts, un pēc tam būs paneļa diskusija, ko vadīs Mārtiņš Kazāks, Latvijas Bankas padomes loceklis. Labrīt, paldies, vai uzaicinājāt mani uz šo konferenci. Tas, ko es šodien grasos jums stāstīt, ir kopsavilkums. Ļoti īsts kopsavilkums par ziņojumu, kuru mēs tikko esam sagatavojuši par nodarbinātības nākotni. Un tad mēs gatavojam šādu te ziņojumu, un tātad šeit mēs vairāk runājam par nevis par iespējām, bet par dažādām problēmām. Protams, ir cilvēki, kuri ir vairāk iespēju eksperti, tomēr mēs vairāk runāsim par to, kas mūs būtu jārisina. Un tātad šeit jautājums rodās tāds, ja mēs runājam par darba spēku, mēs runājam par darbu, tātad kādas ir lielās tendences, kas veido mūsu sabiedrību, kāda ir tad globalizācija, digitalizācija, automatizācija, sabiedrības novecošanās, klimata maiņa, tātad dažādas lietas, kas ietekmē visu mūsu dzīvi. Visas šīs lielās tendences, protams, ietekmē arī darba spēku un darba tirgu jautājums, vai mums ir jāgatavojas tam neizbēgamiem nākotnē, kurā pietrūks darba vietu, tad vai roboti pārņems visas mūsu darba vietas. Un tātad, un mūsu atbilde ir tāda, ka mēs neatrodam nekādus pierādījumus tam, ka tehnoloģiskais, ka mūsu pārņems bezdarbs tehnoloģiju ietekmē. Un viena statistika par rāda šādas tendences. Tātad mēs redzam, ka nodarbinātības rādītāji kopumā ir pieauguši pārsvarā visās OECD valstīs. Un pat, ja mēs salīdzinājam to ar globālo finanšu krīzes situāciju, un ja mēs paskatāmies uz lielajām valstīm, izņemot ASV, bet ASV tas ir īpašs gadījums, jo šeit ir
trūkst darba spēka piedāvājumu. Tātad tur nav nekāda sakara ar mūsu lielajām megatendencēm. Tad, bet visiem pārējiem mēs redzam, ka darba vietas mainās. Tad ir liels pārmaiņas, kas mūs visus skar, un šī te pārēja būs grūta. Cilvēkiem ir jāmaina darba vietas, ir jāmaina tad reģioni, kuros viņi strādā. Un šī pārēja varētu būt grūta dažiem, varētu būt grūta daudziem. Tātad mums ir jāatcerās tas, ka pārēja ir pieprasa kustību, un tā ir kādā nebūtu virzienā. Tātad tas... Tad statistika, par ko mēs runājam, tad ir industriālo robotu eksplozija, tad to kļūst aizvien daudz vairāk, un tas ir ļoti interesants, ļoti interesanti, tas ir visā pasaulē un globāli, beidzamo 10 gadu laikā šis skaitlis ir trīs daudzkāršojies, un turpmāko gadu laikā tas pieaugs vēl straujāk. Un viena no jomām, kur ir šī digitalizācija, un vietējā līmenī mēs redzam arī, ļoti labas pierādījumas, kā tas notiek, ko pierāda arī pētnieki, tad, ka aizvien vairāk tiek izmantoti roboti vietējā līmenī, tad tas ir vietējā līmenī, ļoti vietējā līmenī, ļoti vietējās darba vietās. Tas nenozīmē, ka kopumā darba vietas paliks mazāk, patiesībā citas darba vietas tieši iemesla dēļ tiks radītas no jauna. Un tad tas varbūt mainīsies geogrāfiski, bet darba vieta būs vairāk, tad būs nepieciešama pārvietošanās pa reģionu ietvaros. Tātad šeit šīs te izmaiņas jau notiek. Un ja mēs paskatāmies uz šo te grafiku, tad mēs redzam, kāds ir darba vietas procentuāli, kur ir darba vietās, kur ir ieviestas jaunās tehnoloģijas, kur ir ievērojama restruktūrizācija un uzdevumus un tā veids jau automatizētie roboti. Un tad šeit mēs redzam, piemēram, lielajās Ziemeļvalstīs, Somijā, Zviedrijā, Dānijā šis procentuālais īpatsvars ir daudz lielāks kā citās valstīs. Daudz. Tātad tas ir zemāk, ka vidējais, tad vidējais Eiropas Savienībā ir zemāks, bet šīs te valstis ir priekšgalā. Tātad Austruma Eiropas valstis ir tipiski atrodas zemāk, un šeit arī Latvijā mēs redzam, ka tas ir zem 20%, bet tad varētu domāt, ka tas ir slikti, bet mēs nedomājam, ka tas ir slikti darba vietām. Tad vienkārši ir mazāk automatizācija darba vietās, bet par to ir jādomā, un iemesls tam ir tāds, ka ja mēs paskatāmies uz to, kāds ir automatizācijas risks uz darba vietām, uz darbu un konkrētām valstīm. Šeit šajā grafikā mēs esam ņēmuši tikai dažas valstis, jo visas, tās visas šeit nevarēja ielikt, un diemžēl šeit nav Latvija. Tātad mēs redzam, ka tieši šajās valstīs, kuras jūs redzat, kuras bija iepriekšējā grafikā kā labākās, tad šeit ir apakšā šajā konkrētajā gadījumā. Tad šeit ir augsts automatizācijas risks vai ievērojams pārmaiņu risks. Tātad šeit mēs redzam, ka šeit šajā paredzējumā mēs redzam, es jau izstāstīšu pēc maza mirkļa, ko tas īsti nozīmē. Tātad patiesībā automatizācija ir priekšā, šīs visas valstis to sagaida, jo roboti vēl nav ieviesti ekonomisko iemeslu dēļ, algas varbūt nebija tādas, lai tos ieviestu, bet tas neapturēs šo te procesu. Tātad process pilnīgi noteikti būs tātad, lai jūs labāk izprastu tātad šo te grafiku. Šeit ir apskatītas dažādas darba vietas, un pelēkais nozīmē, ka tad mūsu aplēses par to, kāds ir risks, ka notiks darba vietu pilnīga automatizācija, tad vairāk nekā 70% būs automatizēti, un pelēkais tātad rāda, ka šis tas risks skars, skars darba vietas, bet zaļais savukārt ir, ka ir ievērojams risks mainīties, tad no 50 līdz 70% būs automatizācija, bet tomēr daudz šie te darbi tiks saglabāti, tad būs mazāk cilvēki, kas paveiks to pašu darbu, protams, līdz ar to daži zaudēs darbus, un tie cilvēki, kur spēs darīt šo darbu, viņiem būs jāpielāgojas, jo uzdevums būs citādāks. Ja viss šis process
rada reālas pārmaiņas, un, protams, līdz ar to mainās tirgus struktūra, piedāvājums un pieprasījums. Tātad šeit mēs redzam OECD valstis, jauns rādītājs, tātad to mēs esam sagatavojuši mēs OECD, tātad kādas ir dažādās prasmes, kādas būs vajadzīgas, un kādas prasmes tiek piedāvātas, tātad lai būtu konkrētās darba vietās būtu vajadzīgie darbinieki. Tātad mēs redzam, ka pozitīvās vērtības šeit rāda trūkstošo darba spēku, un negatīvās ir piedāvājuma pārpalikumu. Tātad ir prasmes, kas ir vairāk nepieciešamas, tātad ir šīs kognitīvās prasmes un sociālās prasmes, un kas ir interesanti, tad šeit šajā gadījumā pārmaiņas ir vēl svarīgākas, jo, ja jūs salīdzināt tādas zaļās stabiņus, kas rāda vērtības 2004. Gadā un šis un melnos kvadrātiņus, kas ir 2017. Gads, tad šis tad mēs redzam, kā šī izplatība ir attīstījusies, un mēs redzam, ka tas pats piedāvājums ir par daudz, tātad, un tas, kas trūks, tas trūkst joprojām. Tas viss mums stāsta to, ka ir ļoti būtiski sniegt cilvēkiem un apmācīt viņus ar pareizās prasmes, un tas nozīmē, ka ir jāpievērš uzmanība izglītības sistēmē. Šīs prasmes mainās dzīves laikā un ir ļoti būtiski, lai pieaugušie varētu mācīties, tātad mācības mūža izglītības programmas ir ļoti svarīgas, cilvēkiem ir jāmācās ne tikai strādājošie, bet šeit visiem cilvēkiem ir jāmācās visu mūžu garumā. Tad galvenais jautājums ir tāds par mūsu mācību sistēmu. Un jautājums, kādas ir šīs mūsu mācības sistēmas, pieaugušo mācības sistēmas, un nevienmēr tās ir ļoti labas, jo redzams, ka daudziem pieaugušajiem trūkst prasmes, kas ir nepieciešams jaunajos darbos. Tātad, un mēs redzam, ka 6 no 10 pieaugušajiem vaina trūkstā pamata prasmes darbā ar datoru, vai tādu nav nemaz. Un viens no jautājumiem ir tāds, ka dažreiz tie, kam ir nepieciešama šī apmācība visvairāk, ir tie, kas vismazāk ticams, ka viņi piedalīsies šādās te apmācībās. Piemēram, paskatāmies uz šo te grafiku apakšā labajā stūrī, un tātad, ja mēs salīdzinām strādājošos jomās, kas ir augsts, kur pastāv augsts risks par automatizāciju, tātad mēs redzam, ka aptuveni 36% iespējams, ka tikai piedalīsies jebkādā apmācībā. Tātad šie ir tie ar to pelēko, ko mēs redzējām automatizācijas grafikā, bet tie, kas nav šajā grafikā un kas nav šajās darba vietās, kuriem nav risks, ka viņu darba tiks automatizēts, viņi apmēram 60% ir gatavi piedalīties apmācībās. Un tāpat arī pilna laika pastāvīgie darbinieki un tie, kas ir pašnodarbināti, kas strādā paši uz savu rēķinu. Tātad līdz ar to tas nozīmē, ka ir šī te sistēma, pieaugušo sistēma, mācību sistēma ir jāpilnveido, un es aicinu jūs ieskatīties ziņojumā, tur ir daudz detalizētas informācijas par to, kas būtu jādara. Mēs esam izstrādājuši rekomendācijas, ko varētu darīt, lai šo situāciju uzlabotu, bet ir viena lieta, kas ir pilnīgi skaidra, ir tas, ka to darot, tas, protams, būs tās ir izmaksas, un tās ir izmaksas, un tiem, kuriem ir šīs te izmaiņas visvairāk vajadzīgas, tas nevar prasīt, lai strādājošie par to maksātu visu paši. Tad būtiski ir tas atrast veidu, kā attīstīt veselīgu līdzfinansēšanas sistēmu starp valdību, firmām un pašiem strādājošajiem, ņemot vērā to, ka šī te iespēja maksāt ir ierobežota, arī skatoties, kādi ir ieguvumi un kā šī te apmācība varētu pēc tam mainīt viņu darbu dzīvi.
Otrais elements, kurš ir ļoti būtisks, ir arī šajā jomā, tātad arī jaunajā darba nākotnē, ir sociālā aizsardzība. Un tā kā strādājošos skars dažādas pārmaiņas, ir darba vietas, tātad mēs zinām, ka būs daudz dažādas pārējas, pārmaiņas darba tirgu. Tas, ko šis grafiks rāda, ir sadalījums par darbiniekiem, kas ir nestandarta nodarbinātībā, un tad dažādās valstīs, un tātad šeit tas tiek veikts, lai kontrolētu demografisko struktūru. Tātad protams, ir spēcīga korelācija starp darba stāžu un darbinieku vecumu, un ja mēs kontrolējam šo visu, tad mēs redzam, ka praktiski visur darba stāžs ir saīsinājies. Un tātad tas ir divu iemeslu dēļ. Šis darba gaitu sākumā šīs te tad mēs redzam, ka ir dažādas atšķirības un ļoti, ļoti augstā, tātad šeit ļoti pārsteidzoši mēs redzam šo te separāciju, kad tad šeit te dati, tad tas nozīmē, ka pazūda tas, ka cilvēks strādāt vienā darbvietā uz visu mūžu, tātad sociālā aizsardzība ir ļoti, ļoti nozīmīga. Pirmkārt, tāpēc, ka laikā, ja te pārtrūkst nodarbinātība, tad trūkst, jums nav ienākumu, un, protams, ir nepieciešams atbalsts, kas ļauj atkal darbiniekiem nonākt nodarbinātībā bez sociālās aizsardzības, bez iespējām saņemt sociālo atbalstu, tas nav tik labi iespējams. Tātad šī ir nepieciešama šī te saikne. Un līdz ar to mums ir ļoti daudz cilvēki, kuriem nav sociālās aizsardzības, kur tiek visā šajā sistēmā it kā tiek atstāti ārpusē. Tātad vēl statistika, ko mēs redzam, cik liela ir šī te problēma. Tātad, kad divi no trijiem cilvēkiem nesaņem bezdarbnieku pabalstus OECD valstīs, tātad katrs trešais, divi no trijiem nesaņem šo te pabalstu. Tātad, ja mēs paskatāmies uz reālajiem cipariem, tātad viņi ir no šīs tas sistēmas istuma. Protams, bezdarbnieka pabalsts ir tikai viens no iespējām pabalstiem, tas kā var atbalstīt cilvēku, kad viņš nav nodarbināts. Bet, ja mēs paskatāmies uz jebkura veidā šādu te atbalstu, tad ir liela atšķirība starp to, kas tiek saukts par standārtu nodarbinātību, darbinieki ar iepriekšēju pieredzi, pilna darba darbinieki, kuriem ir beztermiņa līgums, darba līgums, un tiem, kuriem ir cita veida nodarbinātība. Piemēram, viņi ir pagaidu darbs, nepilns darbs, un tam jaunas vai dažāda veida nodarbinātība vai pašiem savu nodarbinātību. Un tad mūsu ieteikums šajā gadījumā, tad mēs esam nonācis līdz ieteikumiem, ir tāda, ka valstīm vajadzētu uzmanīgi pārskatīt savas sociālās aizsardzības sistēmas, kuriem cilvēkiem pienākās sociālā aizsardzība, saskaņā ar tiesību aktiem, un pasaļies, cik daudz darbinieki ir ārpus šīs tas sistēmas. Bet ļoti daudzās valstīs, īpaši Austrum Eiropā, ir gadījuma darbinieki, gadījuma darbi, dažāda veida nenoteikti, nepastāvīgi darbi, un cilvēki šajos te strādā, un pēc tam viņiem neatiec sociālā aizsardzība. Tas nozīmē, ka mums ir jāharmonizē, jāsaskaņo šīs sistēmas, lai šīs sistēmas būtu pārnesamas no vienas uz otru sistēmu. Un jābūt ir atsaucas periodam, diezgan īsam, kurā, lai cilvēkus varētu apmierināt savas pamata vajadzības. Un tas ir ļoti vienkārši ar jaunajām digitālajām tehnoloģijām. To var izdarīt ļoti viegli. Un tas ir tad ļoti svarīgi, tad aktivizācijas politikas, tad lai mēs
varētu tikt galā ar sarežģīto darba tirgus struktūru. Nu, ļoti svarīgi ir, lai šīs te politikas neatstāja ārpus saviem rāmjiem darbiniekus, kuri ir palikuši bez darba, tie, kuri ir strādājuši dažādās vietās, kurās nav bijis šāds te pastāvīgs darba līgums. Ja tad ir ļoti svarīgi ietvert arī darbiniekus, kas ir nenoteiktās vai nepastāvīgās darba vietās, jo, piemēram, ir valstis, kurā darbinieki veic dažādus darbus, ko viņi, tad, ja jums ir darba piedāvājums, viņš nedrīkst no tā atteikties, lai nebūtu sankcijas, lai nepaliktu bez darbinieka pabalsta. Un citās valstīs tas nozīmē, ka, ja pat ir līgums, kurā nekas netiek garantēts, tomēr tas ir darba līgums, un tas ir līdz ar to tas rada šo te nedrošību. Un, protams, vienalga, ko mēs iesakam, tad mēs vēlamies šit pārēja būs dārga. Un jautājums ir, kā to finansēt. Un, protams, ir dažādas lietas, ko mēs zinām, ko var izdarīt. Pirmais ir būti jāizvairās no brīvprātīgas izstāšanās, tātad, lai tas nozīmē, ka resursi, protams, ir mazāk, bet tai pašā laikā arī vajadzības samazinās. Tad sistēmai būtu jābūt tādai, lai neradītu, ko es teiktu, ka tas tādu maldīgu priekšstatu par to, ka atkarīgs nodarbinātība un neatkarīgs līgums slēdzējs. Tātad, kā jūs redzēsiet šeit, tātad mēs redzam, kādas ir atšķirīgās, kāds ir maksājuma īpatsvars dažādās valstīs atkarībā no tā, cik tiek saņemts algā. Tātad viņa paša sociālās iemaksas un, kā jūs redzat, šeit ir valstis, kurās tas viss notiek diezgan labi, bet ir citas valstis, piemēram, Nīderlandē, kur šī te atšķirība ir ļoti liela, tātad cik daudz maksā darba devējs un cik daudz darba ņēmējs. Un tātad šeit šī atšķirība būtu jāmazina. Otrs jautājums, kas mums iekrīt prātā, kas tiešām saistās ar atšķirībām, vai mēs visi būsim neatkarīgi darbinieki, vai mēs visi būsim tādi kā platformas strādnieki? Es, protams, pārspīlēju, jo šis platformas darbs joprojām ir ierobežota parādība. Taču tas tomēr norāda uz dažādām nevienlīdzības pazīmēm, jeb atšķirībām, runājot par dažādiem darbinieku veidiem. Jo tas, ko mēs saucam par nestandarta darbinieku, veido apmēram 1/3 no strādājošajiem. Šis platformas darbs norāda uz to, ka faktiski saplūst jēdziens par to, kas ir pašnodarbinātais un nodarbinotais. No vienas puses ir situācija, kur darba noteikumi ir tādi paši kā darbiniekiem, taču jūs tiekat klasificēti kā pašnodarbinātie. Un tas nozīmē, ka tam ir ietekme uz noteikumiem, uz nodokļiem un daudz ko citu, lai izvairītos no lielāku nodokļu nomaksas. Tātad parādās šī pelēkā zona. Šis darbinieks, kas sūdzās par šo stāvokli, ko viņi dara? Viņi izmanto tādu testu, lai noteiktu, vai šis ir darbinieks vai pašdarbinātais. Un ir dažādi faktori, kas rāda dažādos virzienos. Un parasti arvien vairāk liekas, ka tas ir pašnodarbinātais. Taču problēma ir tāda, ka noliekot šo testu,
šis darbinieks kļūst visai vājš savā pozīcijā pret darbinieku. Un noteikumi, likumi, kas ir izstrādāti šajā jomā, faktiski būtu tomēr jālieto arī pret šo nodarbināto. Eiropā 16% pašnodarbināto ir tā sauktie atkarīgie. Viņi ir finansiāli atkarīgi no viena klienta. Diezgan liels skaitlis. Ko mēs iesakām šai jaunajā pasaulē un politiku rekomendācijas? Divi pamatprincipi. No vienas puses, mums ir pašnodarbinātība, kas ir faktiski viltus pašnodarbinātība, ir jāpārdefinē, lai mēs izvairītos no šīs pelēkās zonas. Un tad faktiski mēs varam ar likuma palīdzību regulēt šo jomu. Samazinot pelēko zonu, mēs samazināsim arī slikto rezultātu. Te pašā laikā zināmas grupas paliks šajā pelēkajā zonā, un tās vajadzētu noteikt. Un tām vajadzētu paredzēt zināmu likuma aizsardzību. Tas ir līmenis, kas ir nepieciešams. Faktiski ir jānoskaidro, kas tad nes atbildību par šo finansiālo jautājumu, par aizsardzību. Ja ir trīs stūra attiecības, bieži vien nav skaidrs darba devējs. Dažādas palīdzības aģentūras. Bieži vien mēs varam redzēt tā saukto subsidiāro atbildību. Un pēdējais jautājums, kas ir mazāk svarīgs Baltijas valstīs? Kāda ir darbinieku un darba devēju varas attiecība? Daudzi darbinieki sūdzās par to, ka viņiem ir maza vara. Tas ir normāla parādība, jo darba attiecībās, protams, ir tas, kam ir vara un kam nav, un nodarbinātajiem ir mazāk vara kā darba devējiem. Taču ir informācija par to, ka cilvēkiem mainīt darbu ir visai grūti un dārgi. Un tas nozīmē, ka algas slīd uz leju. Šī kolektīvā līgumslēgšanas vara varētu atjaunot zināmu sabalansētību. Kolektīvā līgumslēgšana, protams, ir modē daudz kur. Nestandarta darbinieki ļoti bieži nepiedalās šajos kolektīvajos līgumos, jo darbinieki pelēkajā zonā nevar piedalīties šo kolektīvo līgumu slēgšanā, jo viņi faktiski ir paši it kā mazie biznesmeņi. Un ja tie tiek apvienoti, tad jums veidojas kartels. Nu tā iznāk no likuma viedokļa. Es nezinu, cik tas jums ir svarīgi, taču mēs iesakām vērsties pret monopsoniju, šādu neefektivitāti, veidojot labākus likumus. Daudzās valstīs, piemēram, Somijā, tas ir ļoti aktuāli, jo tur ir tādi līgumi, kas tiek izmantoti pret konkurētspēju, lai ļautu darbiniekiem atrast citus darba vietas. Tātad pret monopolu iestādēm vajadzētu nopietni apskatīt, kas notiek darba tirgū un kāda ir darbinieku tiesību līmeņa
dinamika. Ir ļoti svarīgi izstrādāt arī kopēju stratēģiju, lai nojauktu barjeras potenciālajai darba mobilitātei darba tirgo. Tas nozīmē, ka mums vajadzētu pārdomāt dažādas arod noteikumu sistēmas, jādomā arī par to, ka kolektīvā līgumslēgšana varētu tikt paplašināta, lai aptvertu pēc iespējas vairāk darbiniekiem. Mēs, protams, gribam darīt to pašu saistībā ar darba likumiem, attiecināt arī uz pretmonopolu likumiem. Tātad kolektīvā līgumslēgšana kompānijas līmenī, nemazinot konkurences noteikumus. Skaidri nosakot, kas ir darbinieks un kas ir darba devējs. Un mans pēdējais slaids, par spīti visam, ko minēju, mēs esam samērā pozitīvi mūsu prognozēs. Mēs uzskatām, ka ir dažādas iespējas, daudzas iespējas cilvēkiem gūt labumu no dažādām maiņām. Tam ir jābūt peļņu nesošam procesam visiem, un tas stiprinās mūsu sabiedrības kohēziju. Jautājums ir tikai par politiku. Jāsaprot, ka šīs politikas ir lielas politikas paketes. Mums vajag plašu valdības iejaukšanos šajā procesā, sevišķi pievēršoties tiem, kam ir nepieciešama palīdzība. Problēma, protams, saistībā ar sociālo aizsardzību ir naudas jautājums. Šeit ir nepieciešama iespēja. Samērā lieli finansējumi, līdzekļi, jānosaka neefektivitāti un savukārt efektivitāti jaunajiem pasākumiem, ir nepieciešama arī pārdomāt, kā uzlabot ienākumu avotus. Tie, kas gūst visvairāk no šīs sistēmas, varētu arī maksāt vairāk. Piemēram, lielās multinacionālās kompānijas. Kas izmanto dažādas tehnoloģijas, lai peļņu repatriētu un izvestu uz citurien. Mēs varam domāt arī par automatizāciju. Viss tas tiek izmantots, lai gūtu papildus līdzekļus, ko mēs savukārt varam novirzīt uz sociālo nodrošināšanu. Ar to nevar tikt galā viena valsts, viena nacionālā valsts, tas ir jādara starptautiskajā līmenī. Nu, šeit arī beigšu. Šeit jūs varat atrast ziņojumu šajā adresē un arī visas šīs rekomendācijas. Paldies! Paldies! Par šo globālo skatu uz problēmām. Es nedomāju, ka darba vietas pazudīs, taču jūs norādījāt, ka šis process nebūs vienkāršs. Ir dažādi pasākumi, ir nepieciešama apmācība, arī sabiedrības uzmanība šiem procesiem, un, protams, tas viss daudz maksās. Un lai valdība šeit rudenī, domājot par valdību, piedomātu pie šī jautājuma. Protams, valdības saka, mums ir savi izaicinājumi, bet vērts ir domāt arī par ilgtermiņa problēmām. Pirms mēs pāriem uz pirmo paneli. Jautājums. Mēs redzam globālās tendences, reģionālos aspektus, Skandināviju, kas ir automatizējušas daudz ko, kur Baltijas valsts atrodas šajā.
schēmā, kādi ir tie lielie riski, ar ko mēs saduramies? Es neesmu eksperts par Baltijas valstīm, bet redzot, ko jūs esat izdarījuši, un arī dažos slaidos mēs redzējām, ka varētu gaidīt, ka automatizācija skars arī Latviju, jo Latvija mazliet atpaliek. Un tas varētu radīt problēmas. Būs liels pieprasījums pēc augsti izglītotām profesijām un nepietiekams piedāvājums šai jomā. Daudziem cilvēkiem būs prasmes, kas vairs nebūs vajadzīgas tirgum. Pārēja būs grūta. Atceraties šo domu, ka divas no trīs darba meklētājiem nesaņem pabalstus Latvijā un Igaunijā. Ir apmēram 20% šis skaitlis. Cik es saprotu, ir pieaugums neatkarīgā darba vietu apjomā. Tas ir problemātiski, jo nav pat īsti skaidrs, kāda apmācība ir nepieciešama šiem cilvēkiem Latvijā. Nestandarta darbinieku līmenis ir visai augsts, un 30% zemāks, runājot par atbalstu, tie, kas ir pamatdarba vietās, tie saņem labu apmaksu un sociālo nodrošinājumu, bet tas neatiecas uz nestandarta profesijām, jeb darba vietām. Un mums ir aizdomas, ka tas lielā mērā saistās ar to, ka to, zināmā mērā, arī nosaka jūs likumdošana. Vai ir kādi ātrie jautājumi no zāles? Mēs varētu jums iedot mikrofonu. Ja ne, tad pāriesim pie paneļa diskusijas, kur mēs, protams, atgriezīsimies pie daudziem jautājumiem, par kuriem jūs runājat. Paldies! Esmu Mātiņš Kazāks, Latvijas Bankas padomes loceklis, un es vadīšu pirmo paneli. Vēl daži jautājumi. Izmantojot Slido jautājumiem, protams, būs pieejams arī mikrofons diskusiju laikā. Taču, ja jautājumi ienāk ātrāk, tad mēs varam jau diskusijas laikā varam to pārunāt. Vēl es vēlētos atgriezties pie centrālās bankas un darba tirgus. Bankas prezidents jau ļoti skaidri pateica, mums ir jāsaprot, kas notiek ekonomikā. Un darba tirgus, protams, šeit ir ļoti svarīgs. Mūsu mērķis, politikas mērķis, saistās ar attīstību, ar algu pieaugumu, patēriņa pieaugumu. Šie ļoti aktuāli jautājumi. Un ārkārtīgi svarīgi ir saprast gan ilgtermiņa virzību, tehnoloģiju, demogrāfiju, migrāciju, bet arī īstermiņa biznesa ciklus un to ietekmi uz darba tirgu. Pirmajā panelī runāsim galvenokārt par makro jautājumiem. Otrajā pēc kafijas starpbrīža par tehnoloģiskajiem jautājumiem, mākslīgo intelektu. Tagad iepazīstināšu jūs ar runātājiem, jeb diskusijas dalībniekiem. Lūdzu, nāciet augšā,
Evita Simpsona, Nodarbinātības valsts aģentūras direktore, Ilo Kasiks, Igaunijas bankas prezidenta vietnieks, Uldis Rutkaste, monetārās politikas pārvaldes vadītājs, Borja Garcia, Starptautiskais valūtas fonds un Andris Vanaks, kas tieši nodarbojas ar šiem jautājumiem. Viņš ir padomes priekšsēdētājs kompānijā. Un mēs uzklausīsim viņa viedokli par to, kas notiek darba tirgu un kādus risinājumus kompānijas atrod. Uldis pirmais ievadīs šo stāstu ar makro situācijas aprakstu. Un pirms šīs prezentācijas 15 minūtēm, un tad mums būs jautājumi un īsās prezentācijas. Īs video, kā biznes redz problēmas. Ir, man liekas, ļoti, ļoti grūti vēl kādu piesaistīt cilvēku, un tāpēc mēs izmēģinājām Ukrainā, ielikām sludinājumus, un ļoti veiksmīgi tagad viens puisis atbrauc, un tūlīt brauks vēl viens. Tas ir tas vārds uzņēmējs, ka tu uzņemies un risini. Among newcomers, so basically people who works up to one year in our factory, turnover rate is around 30%. We look into an automation and robotization as one of the main ways how to make work easier for our employees, make it more interesting, and also, well, when you go into automation, you need more skilled people, better skilled workplaces are better paid, are more interesting, so of course, that's how we expect actually as well to deal with turnover, to decrease it. What is inevitable is strategic alignment with education institutes. Of course, it would help if there would be a little bit easier procedures to get people from outside countries, skilled people, of course, I'm talking about, and strategic development of infrastructure. So far we have been successful, but okay, it's a challenge. We have in this site today 47 nationalities, and the workforce is getting more and more global, and we have a lot of students here in the city, in the university, and they actually choose to stay and work for us, which is really great. Currently we get more and more applications from abroad, applications from some African countries, from Nigeria, for example, Pakistan, India is quite interested, and this is true also other way around. Our people, especially young people, have the opportunity and they are ready to go abroad and work there. Therefore, our compensation system, fringe benefits, everything what we can offer in our companies here should be competitive. High salaries and impressive reward system is not the only one solution. Actually, in our focus should be productivity and efficiency. Some wishes or recommendations towards the government, infrastructure. What I'm thinking about here is really efficient healthcare system, living conditions, possibility to get education for children, and the environment in which the people are living. And some other things to mention is legislation. Here I would say that if we compare all three Baltic countries, then Estonia and Lithuania are quite advanced, they have quite a modern labor law, and I would say that Latvia could catch up a little bit here. I'm really happy that Latvia is advanced in regards to vocational trainings. Yes, good morning, lady. Labrīt, dāmas un kungi. Tad man šodien patiesībā ļoti viegls darbs, jo man bija ļoti labs ievads, tātad no darba devējiem, tad viss ir skaidrs, par ko man jārunā, kādas ir problēmas, kādas iespējas, un man ir jāieskicē tikai plašs skats par Baltijas darba tirgu,
kādas tas šobrīd ir situācija, galvenie izaicinājumi, iespējamie risinājumi, un panel diskusija pēc tam vairāk varēs detalizēti pie šī piestrādāt. Man ir tikai uzdevums ieskicēt to visu par katru valsti, un tāpēc sāksim ar to, kas ir pilnīgi skaidrs, tātad pēc... Pēc nelielas lejupslīdes, pēc ekonomiskās krīzes, kas mums bija iepriekšējos gados, tad mēs redzam, ka atkal ir spiediens uz darba spēku piedāvājumu. Tātad mēs joprojām lasām par to, ka trūkst darba roku, lasām to katru dienu, un problēma kļūst aizvien aktuālāka, aizvien svarīgāka. Uzņēmumiem, biznesiem trūkst atbilstošu darbinieku, skatoties no darba ņēmēja viedokļa, protams, tas ir lieliski, jo algas pieaug, ir pieejams darba vietas, var vēlēties daudz ko vairāk un tā tālāk, bet vai un šis jautājums tomēr nav ciklisks, jo, ka mēs saprotam, arī biznesa cikls ietekmē šos situāciju, ekonomika iet augšup, pieprasījums iet augšup, darba spēks ir vajadzīgs vairāk, un tad mēs tiklīdz ir pieprasījums, tad ir jau nepieciešams piedāvājums. Bet paskatoties sīkāk, mēs redzam, ka darba roku trūkst, jo projām ir ļoti daudz bezdarbnieku, un tā pašā laikā tātad mums ir vienlaicīgi gan daudz bezdarbnieku, gan arī brīva darba vieta, kur mums trūkst strādājošo, bet, diemžēl, viņiem nav prasmes, lai aizpildītu šīs te darba vietas. Kā es jau sacēju, tātad viss ir skaisti, darba algas pieauga, ļoti daudz darba iespēju visapkārti, bet uzņēmums sūdzās, ka trūkst darbinieku, darbinieku izmaksas auga, tātad agrāk vai vēlāk, tas viss sāk ietekmēt arī izmaksu konkurētspēju. Ja mēs paskatāmies uz šī brīža situāciju ar uzņēmumu konkurētspēju, viens no rādītājiem ir peļņa, rentabilitāte, tātad rentabilitāte pagaidām ir tīri labā līmenī, protams, ir nelielas atšķirības tendences starp Baltijas valstīm, bet šie te līmeņi ir veselīgi, ir šobrīd mēs redzam, ka algas auga, tad darba ražīgums arī nedaudz pieauga, tātad tas nebojā konkurētspēju, un uzņēmuma konkurētspēja ir tīri laba un veselīgā veidā, spēja konkurēt arī ārējā tirgu, bet, protams, izmaksu spiediens pastiprinās, un tas ietekmēs esošo situāciju. Tātad ir uzņēmumi, kas eksporta cenas tad lēnām slīd uz leju, un tad jūsu ieņēmumi auga lēnāk nekā izmaksu puse, tad vēlāk tas skar peļņu, un uzņēmumi zaudē savu konkurētspēju. Tad sākumā caur savu rentabilitāti un vēlāk caur to, ka viņiem zūda tirgus daļas. Un tātad tas nozīmē, ka mums ir jārisina šis jautājums. Un paskatoties no makroekonomikas perspektīvas, tad divi risinājumi. Tātad vai nu kaut kas jādeva ar darba piedāvājumu, var ar pieprasījumu. Un ja mēs runājam par piedāvājumu, tad ir divas dažādas rīcības, kas ir iespējams, viens ir skatīties uz ārējiem resursiem, avotiem, censties piesaistīt darba spēku no trešajām valstīm, vai arī skatīties uz vietas un censties aktivizēt vietējās darba spēka rezerves. Un darba spēka pieprasījums, protams, šeit ir fiskālā, monetārā politika, caur to visu var risināt pieprasījumu, bet par to mēs nerunājam šeit šodien Baltijā. Mums vairāk ir jārunā par strukturālo pusi, par to, kā mums ir jādomā,
kā mēs varam aizstāt darba spēku ar kapitālu, lai mēs varam saglabāt savu kapitālu, tad, lai mums būtu mazāk strādājošo, vai arī apkopot, akumulēt zināšanu un kapitālu efektīvākā veidā. Tātad, lai mēs varam celt savu ražīgumu. Un nākamajos slaidos es runāšu par šiem te virzieniem. Tātad, runājot par ārējiem avotiem, skatoties uz mūsu kaimiņu valstīm, mēs redzam, ka ir ļoti daudz dažādas iespējas piesaistīt darba spēku no austrumiem, no austrumu puses, no austrumu kaimiņiem. Tad mēs paskatāmies uz algu atšķirībām, un šeit jūs redzat sadalījumu pa algām reģionos, Ukraina, Baltkrievija, un Krievijas daļa, kas ir tuvāk mūsu robežai. Tātad šeit šis algu atšķirības ir diezgan iespaidīgas. Un tās bija daļā ir tik augsta, kā kad laikā, kad mēs iestājāmies Eiropas Savienībā, tad kāda bija atšķirība starp mums un rietumu valstīm. Un tagad ir šī te atšķirība mums ar austrumu kaimiņiem. Tātad mēs atceramies pēc mūsu iestāšanās Eiropas Savienībā, mūsu darbinieki devās projām uz Lielbritāniju, Īriju un citām valstīm, kur bija augstas algas. Tātad iespējas ir. Jautājums ir par vietējiem tiesību aktiem, par likumdošanu, cik viegli vai cik neviegli ir piesaistīt šo darba spēku, šos cilvēkus, lai viņi varētu strādāt šeit. Daudz, protams, politiski jautājumi, kas būtu jārisina, bet kopumā iespējas ir. Un, protams, mums ir arī liela diaspora, Baltijas diaspora, Eiropas Savienības valstīs. Un šobrīd, kad pusmiljons no Baltijas iedzīvotājiem dzīvo citās Eiropas Savienības valstīs, tad mēs varētu teikt, ka ir liels potenciāls arī tur. Jo īpaši ņemot vēro to, ka laika gaitā mūsu algu līmenis Baltijā ir pieaudzis, un šobrīd mūsu algas ir daudz tuvāk minimālajām algām, piemēram, Lielbritānijā, vai Īrijā, vai citās valstīs, kur ir galvenie mūsu darba spēka galamērķi. Tad, bet ja mēs salāgojam to un teikam vērā dzīves izmaksas šajās valstīs, tad mēs redzam, ka mūsu vidējās algas, un ja mēs pielāgojam šo te pirktspēju, tad tas ir ļoti tuvas minimālajām algām šajās valstīs. Līdz ar to tas varētu būt aicinājums mūsu darba spēkam atgriezties, jeb arī šis te došanās projām vairs nav tik vilinoša, kā bija sākotnēji. Tad īpaši, kā es vakar uzzināju, ka Igaunijā tad šī emigrācija ir apstājusies diezgan lielā līmenī. Tātad, un ja mēs runājam par, droši vien Andris teiks vairāk par šo jautājumu, bet es turpināšu par vietējiem avotiem. Tad šeit uz vietas, ja mēs skatāmies, mūsu darba spēka aktivitāte ir diezgan augsta, dalība darga tirgu ir viena no augstākajām Eiropā, un tas nozīmē, ka mūsu cilvēki ir aktīvi, vēlas strādāt vai vismaz meklēt darbu. Un tā nav tā situācija, kā daudzās dienvidu valstīs, kur līdzdalības līmenis ir mazs, un arī vēlme strādāt nav tik augsta. Viss izskatās labi uz grafikā, bet ja mēs paskatāmies ciešāk uz šiem datiem, tad patiesībā ir daudz dažādi pagaidu faktori, kas ietekmē šos te rādītājus. Un viens liels faktors ir demogrāfiskā maiņa. Un tad jau 90. Gadu beigu bērnu buma
Dzimušie ir darba tirgu, tas mums palielināja šo te līdzdalību darba tirgu un lielo skaitu, bet pēc tam mēs redzam, ka kohortas ir daudz mazākas attiecībās cilvēku skaitu, un kad šīs grupas nāk darba tirgu, tas rādītāji slīd uz leju, un mēs nonākam tuvāk Eiropas Savienības vidējam līmenim, un nākamo desmitgadus vidū tendence būs jau negatīva. Tātad šobrīd mēs esam augšā kalnu virsotnē, jā, pēc tam mēs slīdēsim lejā. Un tas nozīmē, ka šie jautājumi par darbspēka trūkumu būs aizvien aktuālāki. Runājot par vietējām rezervēm, tad jūs redzējāt, dažādi darbspēks pieejams, tikai tam tad ir tikai būtu gudri jāizmanto šīs iespējas, bet tai pašā laikā arī šeit uz vietas, protams, tas, ka mums ir samazinājies darbspēks, un varbūt tas nav tik liels, kā tas bija iepriekš, bet ja mēs paskatāmies uz citiem pasākumiem, paskatāmies uz bezdarbniekiem, kuri nemeklē darbu, kuri varbūt vēlētos strādāt, ja viņiem būtu iespēja, bet viņi nemeklē, tad šīs te vispārējais bezdarba līmenis ir diezgan augsts, un tad joprojām ir vairāk nekā 10%, kas ir ļoti daudz, ļoti augsts rādītājs. Tas nozīmē, ka mums ir vietējas darbspēka rezerves, tikai mums jāmeklē veids, kā aktivizēt šos cilvēkus, kā tos iesaistīt atpakaļ darba tirgu. Un, ja mēs cenšamies saprast, kas saglabā šo te augsto bezdarba līmeni, viens no galvenajiem rādītājiem ir nepietiekamas prasmes. Uzņēmumiem ir nepieciešamas prasmes, uzņēmumiem nepieciešamas konkrētas prasmes, bet šiem te darbiniekiem šo te prasmju nav. Šīs prasmes ir citas, tātad ir pieprasījums, ir piedāvājums, bet tās neatbilst viens otram. Un tad ir šī te diezgan cieša korelācija starp šiem te neatbilstības rādītājiem gan pie mums, gan Eiropas Savienībā, un diemžēl mums šī te neatbilstība arī ir ļoti augsta. Un vēl viens jautājums ir reģionālās atšķirības. Bezdarba līmenis dažādos reģionos Baltijas valstīs ir ļoti atšķirīgs, un šeit mēs redzam bezdarba līmeni, tātad procentu punktos, starp labāk, tādiem reģioniem, kur ir mazāks bezdarbs un lielākais bezdarbs, un mēs redzam, ka šīs te atšķirības ir diezgan ievērojamas, tātad bezdarba līmenis, tad arī dažādos vienas valsts reģionos ir ļoti atšķirīgs. Un, protams, jūs nevarat pilnīgi konkrēti salīdzināt šos te rādītājus, jo reģioni ir ļoti atšķirīgi, Latvijā reģioni ir lielāki, Lietuvā mazāki, un tātad šie skaitļi nav precīzi salīdzināmi, bet tomēr mēs redzam, ka šīs te atšķirības ir būtiskas. Nu, un tas ir viens no iemesliem, kāpēc kopējais bezdarba līmenis rādītājs ir augsts. Un tad mani kolēģi ir novērtējuši, arī šeit ir vēl detalizētāka informācija, ir iespējams arī diskusiju rakstā, ko ir uzrakstījis mēs no kolēģiem, kurš pie reģistrācijas jūs saņēmāt viņa rakstu, tad šeit ir vēl detalizētāk apspriesti šie te skaitļi, bet kopumā secinājums ir tāds, ka ir ļoti daudz darba spēka, bet šis darba spēks ir jādabona atpakaļ uz darba tirgu, un tad šeit tas ir sākot no 27 tūkstošiem Igaunijā līdz pat 86 tūkstošiem Lietuvā, kas ir 4% līdz 8% no nodarbinātības. Tātad tas ir ievērojams skaitlis katrā valstī. Tātad šeit mēs redzam, ka ir konkrētas grupas, kur darbinieki ir pieejami katrā šajā grupā, tātad un nodarbinātība ir zem tā līmeņa, ko mēs redzam labākajos reģionā, tātad valstīs, kur ir vislabākie šie te rādītāji.
attiecībā uz darba tirgu. Un tāda viena konkrēta grupa ir jaunieši, jauniešu bezdarbs ir diezgan izplatīts Baltijas valstīs. Un tad ir Igaunija specifisks rādītājs sievietes. Tad sievietes vecumā no 25 līdz 44 gadiem, tātad šis ir, tātad šeit, protams, ir izredzes uz demogrāfisko attīstību Igaunijā, bet šīs sievietes ir bezdarbnieces. Un tad, protams, liela grupa vīrieši katrā valstī, sākot no 45 gadiem, tātad ļoti zems nodarbinātības rādītājs visās trijās Baltijas valstīs. Un tad, ja mēs paskatāmies uz šīm te grupām, tad jauniešu nodarbinātība ir zema visā Baltijā, bet tai pašā laikā tātad nav arī tad augstas bezdarba līmeņa. Tas nozīmē, ka jaunieši ir ārpus darba tirgus, daļa noteikti studē, mācās, tas ir labi, viņi iegūst prasmes, lai viņu pozīcijas darba tirgu nākotnē būtu labākas un dotu lielāku ieguldījumu tautsaimniecībā. Bet tai pašā laikā, ja mēs skatāmies uz sīkāku informāciju detaļām, tad mēs redzam, ka vispār akadēmiskā izglītība ir izplatītāka šeit, un tātad ne tik izplatīta kā darba tirgus, tad, un šeit tad profesionālā izglītība ir nav tik pieprasīta un nav tik populāra Baltijas valstīs, tas nozīmē, ka mazāk mācekļu iegūst vispārējas prasmes, un līdz ar to viņi ir sliktākā pozīcijā, pēc tam, kad nonākot darba tirgu, viņi nenonāk darba tirgu, tad šis tas salīdzinājums ar Eiropas Savienības vidējiem rādītājiem. Un tad pie mums profesionālā izglītība nav populāra, tā būtu jāpopularizē, un tad viņi, šie te jaunieši būtu labākā situācijā, labākā pozīcijā, lai uzsāktu darba gaitas. Ja mēs pievēršamies šeit vīriešiem, kas ir vairāk kā vidējā vecuma, tāda patiešām liela grupa, laiks skrien, tātad šeit es teiktu, ka ir divas problēmas. Viena problēma ir prasmes, un tieši šī iemesla dēļ tad mēs redzam, kāda ir bezdarba struktūra, tātad ir trūkstošās digitālās prasmes, īpaši vecākajās grupās salīdzinājumot ar reģionu. Un tad arī šī mūža izglītība. Igaunija ir izņēmums attiecībā uz mūža izglītību. Igaunijā veicās ļoti labi, pat labāk nekā vidēji starp reģionāli salīdzināmajiem, bet Latvijā un Lietuvā šie te rādītāji atpaliek. Un ja jūs vēlētos mainīt savas prasmes dzīves laikā, savas darbu gaitu laikā, tad jums tas ir jādara, jums ir jābūt aktīviem, iegūstot prasmes, piedaloties dažādās mūža izglītības programmās, un valstī ir jādara kaut kas, lai piedāvātu šādas te iespējas mācīties un piedāvāt dažādas apmācības iespējas. Un ja mēs runājam par bezdarbniekiem, šiem cilvēkiem, kuri ir reģistrēti bezdarbnieki, lielākie tātad ir aktīva darba tirgus politika, mums ir darba tirgus politikas, aktivitāte diezgan zema, tātad no finansējuma puses mēs neinvestējam šajos jautājumos. Tātad Latvijā tas ir viens no zemākajiem procentuāli ieguldījumiem, un arī šeit jautājums par resursu piešķiršanu, un mēs investējam daudz naudas tajā, lai nodrošinātu vispārības kursus, īstermiņa apmācības, bet ja mēs paskatāmies, kas pēc tam notiek ar šiem kursu beidzējiem, kur ir beiguši īsās programmas, attiecībā uz darba vietu atrašanu, tāda iespēja ir daudz mazāka.
Bet, ja mēs runājam par profesionālo apmācību, pārapmācību, par praksi dažādās firmās, tad atbalstu sākt nodarbinātību, tad šeit iespēja, ka cilvēks atradīs darbu, ir daudz augstāka. Protams, tātad tikai labākie cilvēki dodas uz šīm programmām, bet vienmēr šeit ir jāpadomā par to, kāda ir atdeve šīm programmām un šiem līdzekļiem, kur tiek piešķirti tātad fondi, kur tiek piešķirti apmācībai, bezdarbnieku apmācībai. Un vēl viens jautājums par vidēju vecumu vīrošiem ir viņu veselības stāvoklis. Un šeit tātad pašnovērtējums, un tātad šeit patiešām kaut kas ir jādara ar mūsu veselības politika, ar pieejami, veselības aprūpas pieejami, un arī mūsu dzīvesveidu. Un ja mēs paskatāmies uz dažādiem dzīves stila, dzīvesveida rādītājiem par fizisko aktivitāti, tad, kā mēs redzam, ka sistēmiski tas ir zemāk nekā vidējais tiem salīdzinājumā ar tiem, kas to dara labāk, kā tad ir, protams, arī smēķēšanas, arī citi rādītāji, kas norāda uz neveselīgu dzīvesveidu. Un tas ir ļoti svarīgs jautājums – veselība. Jā, plašā mērogā ir vēl viens jautājums, kas mums ir jārisina, lai šie cilvēki varētu labāk atrast savu vietu darba tirgū. Un paskatoties uz nākotni, vēl viena problēma, kuru jau mēs arī Bosch pārstāvis tas pieminēja savā video prezentācijā, Baltija ir populāra ar elastīgu darba tirgu, bet uz papīra, ja mēs skatāmies, tad ir dažādas atšķirības valstīs. Igaunijā ir patiesi elastīgas darba tirgus, nav daudz ierobežojumu, bet Latvijā mēs esam otrā galā. Mums ir tiešām strikti ierobežojumi, mums ir darbinieku aizsardzības tiesību aktī, un tas, ka tirgus ir elastīgs, varbūt, ka tad ir šī tiesu sistēma, nav tik elastīga, tā tas ir ļoti dārgi, un varbūt nauda un laiks, tad, lai dotos uz tiesu, un pierādīt savu taisnību, un tāpēc jūs varbūt tātad darbinieki to nedara, un tāpēc es skaitās, ka darba tirgus mums ir elastīgs. Tātad mēs par šo tiesu kapacitāti jautu, tā ir aizvien lielāka problēma, un es domāju, ka arī to mēs varam apspriest, un šos jautājumi ir pilnīgi noteikti jāapspriež. Un trešais lielais virziens ir kapitāls un zināšanas. Šeit ir divas iespējamas darbības. Viens būtu aizstāt darbu ar kapitālu, proti automatizācijas palielinājums, un otrs ir kļūt gudrākiem, uzkrāt zināšanas, labāk izmantot darba spēku un kapitālu. Runājot par kapitālu, protams, mēs varētu celt to vēl augstāk, runājot. Šeit jūs redzat novērtējumu par kapitāla līmeni salīdzinot ar Vāciju. Tas, protams, ir novērtējums, un to jau uztver mazliet skeptiski, bet kopējo tendenci, es domāju, jūs redzat. Šeit vēl ir iespēja augt, tātad audzējot kapitālu, taču tas būs arvien grūtāk. Tas nozīmē, ka lai uzturētu tālāku konverģenci ienākumu ziņā, mums jāpievēršas zināšanu uzkrāšanai. Jāatrod veids, kā padarīt ražīgāku šo procesu.
Šeit jūs redzat ražošanas datus. Ražošana ir, protams, tāds sektors, kur ir konkurence no citiem sektoriem, citām valstīm, un ārkārtīgi svarīgi, lai mēs šeit varētu attīstīties. Šeit ir dažādi apakšsektori. Esmu tos salicis pēc ražīguma līmeņiem. Salīdzinot ar labākajām kompānijām Eiropā. Un šķiet, ka farmaceitiskajā un ķīmijas rūpniecībā, arī dator, jomā transportā ir ļoti produktīvi ražīgi sektori. Un šeit jūs redzat darbinieku sadalījumu, cik daudz šeit strādā Baltijas valstīs un cik salīdzinot ar citām valstīm. Jāsaka, ka šajos sektoros ir mazāk strādājošo. Mūsu strādājoši ir galvenokārt apakšā. Un tas nozīmē, ka mēs varētu kļūt ražīgāki, pārceļot darba spēku uz labākiem sektoriem. Pārējot no šiem zem ienākumu un zem ražīguma sektoriem. Taču tas nav viss. Šeit jūs redzat mūsu produktivitātes līmeni salīdzinot ar 7 labākajiem rādītājiem Eiropas Savienībā. Un redzat, ka visos sektoros līmenis ir zemāks. Apmēram pusi, 40%. Tas nozīmē, ka mums ir liela iespēja celt ražīgumu arī sektoros, konkrētās kompānijas, kļūstot par gudrākiem ražotājiem, ražojot preces, kam ir lielāka pievienotā vērtība. Preces, kas ir kaut kādā veidā atšķirīgas, kurās ir ieguldīts zināšanu komponents, kam nav jāsaduras ar kādiem lētajiem ražotājiem. Tas nozīmē, darba spēka pārcelšana un zināšanu uzkrāšana ir tās jomas, kur mums būtu nepieciešams progresēt. Kopumā, lai to izdarītu un kļūtu gudrākiem, mums ir nepieciešams zināšanas. Šeit jūs redzat atšķirības izglītības rezultātos, OECD, PISA tests un arī vietējie ziņojumi. Ja salīdzinām ar labākajiem Eiropas rādītājiem, mēs atpaliekam vairumā no tiem. Igaunijā ir mazliet labāk, sevišķi zinātnes jomā un digitālajā jomā pat pārsniedz Eiropas līmeni, bet kopumā mēs klibojam pakaļ. Tas nozīmē, ka mēs varam celt savu rezultātu. Šajā sektorā daudz ko var sasniegt diezgan strauji. Neliels ieguldījums izglītībā un pētniecībā var nest labus rezultātus. Tikai šiem ieguldījumiem ir jābūt gudriem. Nu tātad, ko mums vajadzētu atcerēties? Tātad, darba spēka trūkums pastāv un paliks, ja tas netiks risināts. Ir dažādi struktūrālie faktori, un ja mēs neko nedarīsim, tad situācija paliks tāda pata ilgus gadus. Vienkāršais veids ir aktivizēt
migrāciju, taču vietējā darba spēka rezervi attīstība ir varbūt dārgāka, taču tā ir gudra izvēle. Mums ir cilvēki, šie cilvēki paliek šeit, un ja mēs tos nenodarbinām, ja tie nebūs darba tirgū, tad tie būs neaktīvi. Turklāt mums sagādās arī sociālās nodrošināšanas problēmas. Acīm redzot, lai gan šis process ir padārgs, mums vajadzētu pievērsties tam. Un tad cilvēka kapitāla pacelšana ir ārkārtīgi svarīga tālākai attīstībai, kas palīdzēs mums arī izvairīties no problēmām darba tirgū. Paldies! Ļoti plašs izklāsts par Baltijas situāciju. Varētu vēl pēdējām punktām pievienot, ka runājot par pasākumiem, mēs neesam bijuši īpaši veiksmīgi. Jautājumi tagad nebūs, jo mums nav laika. Tagad došu vārdu Ilo, igauņu kolēģiem. Kas notiek Igaunijā? Kā šī problēma jums izskatās no Igaunijas puses? Un varbūt vairāk uzmanību, kā tas nāk, ka jūsu mūža izglītība ir tik daudz labāka nekā citur Baltijas valstīs. Ko jūs tur darat? Vai tā ir Somijas pieredze, ko jūs esat importējuši pār jūru, vai paši esat kaut ko atklājuši? Migrācijas jautājums. Šis nepieciešamais algu līmenis. Jūs ievedat arī cilvēkus no ārpuses. Mums nav bijuši tik veiksmīgi ar šīm migrācijas jautājumu risināšanu. Paldies! Paldies! Paldies Latvijas Bankai par konferenci, Rimševica kungam par tās organizēšanu. Es kādu laiku šeit neesmu bijis. Kopš 16. gada mēģināšu pastāstīt par Igaunijas pieredzi makropolitiskajā un makroekonomiskajā līmenī. Par izglītības sistēmu nemaz neesmu eksperts, teikšu, bet acīm redzot labāks nekā citi. Tātad, pēdējos 4-5 gados Igaunijā situācija ir tāda, ka ir tendenču maiņa, mēs redzam migrācija, kas bija galvenokārt saistījās ar izplūdu, cilvēku aizbraukšanu, tagad ir pamainījusies un cilvēki atgriežas. Daudzi no tiem, kas emigrēja, atgriežas, kas, protams, pozitīvi ietekmē mūsu ekonomiku, un mēs arī redzam, ka nāk migranti no trešajām valstīm. Vai tā ir struktūra vai cikliska parādība? Es domāju, ka tās ir abas. Kā Uldis rādīja, demogrāfiskā situācija Igaunijā ir samērā laba, bet nākotnē mūsu darba spēka apjomi kritīsies. Darba tirgus ir bijis labāks, nekā mēs gaidījām. Cilvēku skaits, kas strādā, aug straujāk, nekā mēs gaidījām pirms 5 gadiem. Taču darba tirgu ir vajadzība pēc jauniešiem, un to ir samērā maz. IT sektorā ir vajadzīgi ļoti daudz cilvēki, un šeit ir struktūrāla vajadzība pēc cilvēkiem. Bet mēs redzam arī
strauju ekonomisks izaugsms, sevišķi celtniecībā. Un arī algas aug strauji. Tas nozīmē, ka nepieciešami migranti, lai izplestos, un tad ir jautājums par izmaksām. Kompānijas meklē lētu darba spēku. Tāpēc mēs redzam šo ārzemi darba spēka pieaugumu. Divi aspekti, runājot par mūsu darbībām, Uldis teica, ka mums ir darbinieku programmas, diezgan daudz cilvēki ir izgājuši šīs programmas, arī ir daļēja darba laika iespēja, jo ir, piemēram, cilvēki, kas ir slimi, un mēs esam izstrādājuši diezgan labu sistēmu, lai cilvēkus, kas nevar strādāt pilnu darba laiku, varētu tomēr nodarbināt. Nu, tas jau ir kāds 3 gadus. Tas strādāja, tas nostrādāja, tā bija laba izvēle. Man ir grūti pateikt, vai tā nauda, kas tika iztērēta efektīvi, taču mēs tiešām esam darba tirgu iesaistījuši cilvēkus. Esam mainījuši arī citus aspektus, piemēram, bezdarbu fonda nauda tiek izmantota apmācībai, arod apmācības centri lielā mērā saistās ar mūža izglītību, cilvēki apgūst jaunas prasmes, meklē jaunas iespējas darba tirgu. Šis darbs notiek diezgan aktīvi. Par migrāciju mums ir ļoti strikti noteikumi. Tikai 0,1% 1300 cilvēki gadā var oficiāli iebraukt. Un janvārī šī kvota jau bija iztērēta. Ar to nepietiek mūsu ekonomikai skaidrs. Tagad ir radīti dažādi izņēmumi. Tātad likums joprojām ir spēkā, bet ir tik daudz izlēmumu, ka ļoti daudz ko var izdarīt. Vēl mums ir īstermiņa darbinieku reģistrācijas programma, kur var saņemt tādu īstermiņa uzturēšanās atļauju. No 15 mēnešu vīzas termiņa jūs varat 12 mēnešus strādāt, bet es tiešām nezinu, cik lielā mērā tas ietekmē ekonomiku. Jūs redzat, ka no Ukrainas ir migrācija, piemēram, Ukraiņi Polijā ir miljonos, bet runājot par migrantiem Igaunijā pat labam. Es domāju, ka kāda 3 līdz 5%, bet mums nav skaidro skaitļu. Daži no viņiem vispār nav reģistrēti. Nu, 5%, tas ir daudz. No nodarbinātajiem, bet tad šī ir īstermiņa kontrakti no ārpuses. Tas ir diezgan daudz. Jā, bet atceraties, kā Uldis rādīja, mūsu tirgu arī ir problēmas. Mums ir reģioni ziemeļos, kur augstāks bezdarbs. Igaunijā mobilitāte nav augsta, cilvēki negrib pārcelties.
tad ir tie neigauņi, kas nerunā igauniski. Viņu iespējas darba tirgu ir ierobežotākas, un ja nāk migrantu vilnis, tad uz šiem cilvēkiem ir daudz lielāks spiediens. Protams, no vēstures mēs zinām, ka šie īslaicīgie darbinieki nevienmēr būs īslaicīgi. Kompānijas ir tādas, ka tām nepieciešami šie darbinieki ne tikai īstermiņā, bet arī ilgtermiņā. Un man ir skaidrs, ka migrācija augs, algas augs, izmaksas augs. Nu, tad mazliet par algām pastāstiet mums. Zināmā līmenī liekas, ka cilvēki brauc atpakaļ, kad vidēja alga ir sasniegusi zinām līmeni. Jā, ļoti grūti noteikt, kāds ir šis līmenis, bet ja jūs skatāties uz vidējo algu, tad ir grūti pateikt, bet ja jūs redzat, piemēram, Tallinā, algas ir daudz augstākas, un tad, protams, ka tās sasniedz zināmu līmeni, salīdzinot ar Helsinkiem, kas ir 70 km attālumā, tad, protams, cilvēku uzvedība mainās. Viņi vairs negrib braukalēt uz Helsinkiem, viņi paliek Tallinā. Dažos sektoros algas faktiski ir konverģējušas. IT sektorā ir kompānijas, kur algas ir tādas pašas Helsinkos un Tallinā. Tātad dažas sektori jau ir pievilcīgi ārzemniekiem. Mēs atgriezīsimies otrajā raundā pie tā, ko mēs darīsim nākotnē. Jūs nākat no startautiskas institūcijas, jums ir globālo tendenču skats. Jūs zinat, kas notiek Lietuvā, kāds tad izskatās tirgus Lietuvā, kāda ir šī ražīguma, ja produktivitātes un algas atšķirības. Vispirms par konverģenci reģionā, salīdzinot ar Āziju, piemēram, Koreju. Kvantitatīvu līdz krīzei bija apmēram salīdzināma konverģenci. Kvalitatīvi atšķirīga. Eiropā tas saistās ar ražīguma augumu daudz vairāk. Pēdējos gados Lietuvā kritusies, pēdējos 20 gados iedzīvotājs skaits kritusies par 20%. Arī kapitāla problēmas. Tas nozīmē, ka mājas saimniecības, lai patērētu vairāk, plāno lielākus ieguldījumus, paļaujoties uz ārējiem ieguldījumiem. Tātad kvantitatīvi šeit stāsts bija samērā labs, bet tagad ražīgums ir tā kā krivies kopš krīzes. Konverģences pamatvirzītājs pirms krīzes, protams, bija lētās izmaksas. Demogrāfija arī šeit nav laba. Nu, skatīsimies, kāds būs laiks. Laiks to rādīs, bet droši vien, ka tas tā būs. Diezgan pesimistiski skatāmies. Pieauguši ir uzkrājumi, tas ir labi. Jautājums, kā tikt pie veiksmes? Nu, kāds varētu būt vispār veiksmes skats? Jūs jau runājāt prezentācijas. Veiksme prasīs strauju algu pieaugumu, lai jūs piesaistītu atpakaļ pazaudētos darbiniekus. Un lai algas augtu, jūs tātad sakat, ja mēs neskatāmies uz 5., 6., 7. Gadu, kur bija milzīgs straujš pieaugums, bet pat labāk, mēs redzam, ka algu pieaugums 8-9%. Tas ir ātrs, bet varbūt uz to jāskatās
ne kā uz pārāk ātru, bet kā uz to, ka ražīgums neceļās pietiekami strauji. Jā, jā, visumā jā. Es domāju, ka ārkārtīgi svarīgs jautājums ir uzturēt darba tirgus stabilitāti, jo tas nozīmē, ka firmas nosaka algu līmeni, un tas nozīmē, ka ražīgums un algas būs kopā saistītas. Strauja algas pieaugumi, manuprāt, var skatīt dažādos līmeņos. Mēs skatāmies uz plusiem un mīnusiem. Teikšu ļoti skaidri. Mani neuztrauc algu pieaugums. Divu iemeslu dēļ. To mēs izplatīsim, jā. Nu, mēģināšu paskaidrot. Mēs neredzam nekādu pārēju vai atšķirību no teorijām. Jūs esat konverģences ekonomika. Vienkāršoti. Tas, ko jūs varat pārdot, tas, ko jūs ražojam, lielā mērā ir saistīts ar algas līmeni. Ilgtermiņā ražošanas sektorā ražīgums saistās ar algām. Vai ir atšķirības starp Baltijas valstīm? Tagad es mēģināšu kā ekonomists paskatīties arī uz negatīviem aspektiem. Igaunijā pēdējos gados viss ir bijis ļoti labi, uz augšu ejošs. Lietuvā arī ir labi ražīgums. Ražīgums ir cēlies ražošanas sektorā, salīdzinot ar algām, nu tā izlīdzinot to. Latvijā tas tā nav pēdējos trijos gados. Ražīgums ražošanas sektorā ar algām bija vienāds, bet pēdējos gados algas aug straujāk. Bet bez ražošanas ir arī cits sektori, pakalpojumi un daudz kas cits. Sektoros kopā mēs tomēr redzam, ka algas vienādojas. Šie sektori ir mazāk produktīvi un algas varētu celties mazāk. Bet Igaunijā mēs savukārt redzam, ka pēdējos 28 gados produktivitāte šajās servisa sektoros ir bijusi zem algas pieaugumā Lietuvā un Latvijā apmēram vienādas un Latvijā mazliet zemāk. Kopēji skatoties ir augsts pieaugums algu ziņā abos sektoros, bet zema produktivitāte dažos sektoros, bet augsta produktivitāte eksporta sektoros. Un tas nenozīmē, ka jūsu ražīgums cietīs no tā, ka ceļās augs. Un kāpēc es neuztraucos vēlreiz? Vēl kāds? Vēl, man jau ir vēl viens jautājums. Darba tirgus ir elastīgs. Algas pašas koriģējās. Nu, tas ir sāpīgi, šīs korekcijas. Pat ja ražīgums neaug strauji un atpaliek no algām, piemēram, eksporta sektorā, un tas ietekmēs arī konkurētspēju un nodarbinātību, tad saistība ar bezdarbu ir tieša. Un ja jūs to salīdzināt, piemēram, ar Dienvidu Eiropas, jūsu situācija ir daudz labāka. Tā krīzes gadījumā var būt sāpīga, taču tad notiks sabalansēšanās. Nu, tātad, ja būs kaut kādi, un vēl viena maza lieta. Makro līmenī darba tirgus ir labā stāvoklī.
mikro līmeņos mēs, protams, varam redzēt dažādas problēmas. Tātad jūs sakat, sociālajie jautājumi ir ārkārtīgi svarīgi. Vai mēs varam iesaistīt bezdarbniekus, vai tos, kas strādā, varētu celt savu ražīgumu? Nu, tagad pāriesim pie latviešu. Pie latviešiem. Tātad jūs runājat par Lietuvu. Varbūt jums ir atbilde uz mūsu problēmu. Pēdējos 10 gados Lietuva ir noķērusi igauņus, runājot par paritātes jautājumiem, un pat pārspējuši igaunijus, bet latvieši to nav varējuši izdarīt. Kādi tad ir iemesli Lietuvas ekonomikai šai ziņā, vai tas saistās ar darba tirgu, kā ražīgums ir cēlies straujāk, vai kaut kas cits? Jūs redzējat, ka darba tirgi ir ļoti elastīgi. Līdz 15. gadam. Tagad darba kodeksā ir parādījušies jauni nosacījumi. Makro līmenī ir citi iemesli, kāpēc Latvijai relatīvi ir problēmas. Kopumā Baltijas valsts ir labā formā. Varēja taču viss būt daudz, daudz sliktāk. Nu, tas nav tas jautājums, par ko mēs vēlētos runāt. Dažreiz risinājumi ir problemātiskāki nekā normāla attīstība. Ja mēs skatāmies uz pieaugumiem un kritumiem, Latvijā tas vienmēr ir bijis tā kā radikāls. Latvijai kritums bija 20%, pieaugumi bija algās daudz augstāki nekā Lietuvā un Igaunijā. Kopējā ekonomika 2009. gadā 240% no IKP, tātad bija nesabalansētība Latvijā lielāka. Pieauguma periodā Lietuvā mājsaimniecības faktiski nemaz tik labi nedzīvoja, un šeit tēriņi bija samērā mazi, bet Igaunijā un Latvijā bija ļoti strauji. Tātad ir zināmi aspekti, kur Lietuva varbāt tāda stabilāka bez īpašiem ekscesiem. Tagad došu vārdu Andrim. Tātad par darba tirgus jautājumiem ikdienā. Tātad tie ir jautājumi, ko jūsu uzņēmums saskarās katru dienu. Jums jābūt konkrēti spējīgiem. Kā jūs redzat darba tirgus trendences, ko Borka pieminēja? Kā tas skar jūs, kā ar prasmēm? Vai jums ir darbinieki ar pietiekamām prasmēm? Es zinu, ka jums uzņēmumā ir daudz automatizēto uzdevumu. Jā, tas man ļāva izkļūt cauri divām krīzēm, bet kad mēs sākām mūsu uzņēmumu 2001. gadā, tātad šis ir būvniecības sektors. Nē, mēs esam ražotāji, mēs ražojam priekš būvniekiem, tātad ar būvniecību saistīt nozari. Jā, protams, jau tajā laikā mēs sapratām, ka rītā algas būs augstākas nekā šodien. Un pēc rītdienas atkal tās augs. Un pēc dažiem gadiem mēs būsim Eiropas Savienības līmenī. Un varbūt mēs būsim Eiropas zonā. Tad, kad mēs to visu zinājām, tad mums bija jābūt gataviem savos plānos, tātad savās investīcijās.
Jo, ja jūs nevēlaties to ņemt vērā savos aprēķinos, tad jūs izkrītat no aprits, jo jūsu lielākie konkurenti ir globālie uzņēmumi gan Baltijā, gan Skandināvijā. Un tāpēc jau 2001. Gadā mēs pēc savos plānos ietvērām pēc iespējas daudz automatizācijas. Tas bija viens. Otras problēma, ko mēs nepieminējām, bija ekonomiskais sabrukums. Sabrukums mīnus IKP, mīnus 18% visās mūsu valstīs. Un, manuprāt, neviens to nebija paredzējis tik lielā apjomā, varbūt mīnus 5%. Ja? Jums ir biznes visās trijās Baltijas valstīs, jā. Un tā kā mums bija mūsu kredīti, mums bija mazs darbinieku skaits, mēs izdzīvojām. Cik jums ir strādājošie? Mēs esam lielākie ražotāji katrā valstī ar lielāko tirgus daļu, bet cik cilvēki? Es zināju. Tātad es šodien 158 ieskaitot mani, kurš šodien nestrādā, bet sēžu šeit. Seši cilvēki vienā maiņā, un tas ir nedaudz par daudz, un jūs esat tirgus līderi. Tad mēs zinām, ka mums ir jāinvestē vēl citās jomās, bet mana problēma ir tāda, ka Baltijas valstīs šis te līkne augšā lejā, un tad ir valstis, kuri no valdības puses vada šo te līkni, un tad viņi jau dzīvo jau labāk. Es nezinu, kā jūs strādājat, bet mana cerība ir tāda, ka mums vajadzētu būt šo te kapeksu uz 5 gadiem, un tad mēs varētu labāk plānot. Jo šis budžets, šis kapeks, jums ir jāveic aprēķini. Tad jūs varat izrēķināt, ko darītu un kas notiks ekonomikā mūsu tautsaimniecībā visās trijās valstīs. Jo, ja Latvijā atkal ir problēma, vai es varbūt visu ražošanu varu pārsūtīt uz citu valstu, un tā tas, diemžēl, nevar izdarīt. Jā. Bet, ja es aprēķinu to, ko ja valdībai būtu analītisks centrs, ekonomikas ministrijā analītiķi, kuri katru dienu pārbauda dažādus ekonomiskos skaitļus, kas notiek privātajā patēriņā, kāds būs privātais patēriņš pēc pāris gadiem. Un man ir šis investīciju plāns, kas ir paredzēts ar infrastruktūru brīžiem, kad privātais patēriņš samazinās. Tad, jo tā ir lielākā problēma, kāda man ir šodien. Tad es esmu kaut ko pierakstījis, ko es vēlos šeit pateikt. Bet runāt par to, kas ir mana problēma, ja problēma tiem, kas ir ap 50 gadu veci, kuri strādā tajā pašā nozarē, kur es, jau vairāk nekā 20 gadus, un kuri mācījās tajā pašā laikā, kad es mācījos, kad nebija, mums nebija zināšanas par mārketingu un PR, tad, kad mēs beidzmoties bijām savā augstskolā. Kad? Pirms 10 gadiem? Pirms 20 gadiem? Tātad otra lieta, cik bieži mēs sūtām savus 557 strādājošos, izņemot mani, atpakaļ uz skolu, cik bieži mēs viņus sūtām mācīties, cik bieži mēs uzaicinājām mūsu universitāšu mācību iestāžu profesorus, lai viņi atbrauc, paskatās, varbūt, ka es daru kaut ko nepareizi. Un jautājums par digitālo transformāciju. Vai jūs patiešām izmantojat jaunākos pārvaldības modeļus savos plānos? Kā jūs komunicējat ar saviem darbiniekiem Igaunijā, Latvijā un Somijā, kur mēs sūtām savus izstrādājumus? Vai jūs izmantojat jaunākās lietas, jaunākās iespējas? Vai jūs lidojat turpai? Kā tas tiek darīts? Un,
Un, manuprāt, tas ir ļoti svarīgi, un tā ir problēma arī man, arī citiem uzņēmējiem, cik moderni mēs esam, cik atvērti mēs esam, cik bieži mēs lasām grāmatas. Jā, fantastiski tas, ko mēs gaidām, tad jā, nodokļi pārāk augsti, mums tie būtu jāsamazina. Nē, tās nav mūsu problēma, jā, nekādi. Tad pārāk lieli ierobežojumi darba spēka, bet tas, ko jūs šeit sakat, protams, arī šī jautājumi ir svarīgi, bet pats svarīgākais ir tas, ko mēs darām ar savu uzņēmumu, ja jūs esat uzņēmuma vadītājs, ko jūs darat ar savām prasmēm, un kā mēs apmācām savus darbiniekus tirgus vajadzībām, tad mēs ceram, ka mēs būsim nodarbināti visu laiku, bet mēs šo apmācību turpinām visu laiku. Paldies, Andri. Un tagad mēs nonākam pie Evitas. Tas, ko mēs dzirdējām, vai kāda ir situācija, ko akadēmiķi domā, ko varētu darīt, un tad reāls biznesmens, ko domā, bet kā tad ar iestādēm, ar valsts pārvaldes iestādēm, kā jūs redzat situāciju? Kā jums šķiet, ko mēs ar to visu varam iesākt? Mēs no mūsu puses, es pārstāvu Nodarbinātības valsts aģentūru, redzam vairākus problemātiskus jautājumus, kas būtu jārisina jau tuvākajā nākotnē. Un pavisam godīgi, tas jau tika minēts iepriekšējās prezentācijās, iepriekšējā runātāji pieminēja, bet es atkārtošu vēlreiz. Varu parādīt Latvijas karti, un tātad šeit, lai labāk jūs redzētu, cik atšķirīga ir situācija dažādos reģionos. Un ja mēs redzam Rīgu un pie Rīgu, Rīgas reģionu, tad mēs redzam, ka šeit ir situācija ar tiem procentiem bezdarba. Rīgā patiesībā nav bezdarba. Jo mūsu klienti Rīgā katru dienu mainās, un mums ir ļoti daudz brīvu darba vietu, bet Latgalē mums ir ļoti augsts bezdarba līmenis, nav pieejama darba vieta, nav iespējas strādāt reģionu ietvaros vispār. Un tas, ko es vēlos teikt, ka reģionālā jeb iekšzemes mobilitāte visas valsts ietvaros ir viens liels izaicinājums, un tā ir, protams, arī iespēja, kā motivēt mūsu cilvēkus. Es atvainojos, bet vai jūs to redzat, ka cilvēki vēlas pārcelties, vai viņi saprot to, ka viņiem jāpārvietojas reģiona ietvaros, un vai jūs veicināt šo. Jā, protams, mēs cenšamies palīdzēt, bet tas, ko mēs redzam, ka cilvēki nav motivēti pārcelties, viņi vēlās palikt savās mājās, savās vietās, kur viņi ir dzimuši. 2013. gadā mēs piedāvājām finanšu atbalstu tiem, kas pārcelsies reģionu ietvaros, lai palīdzētu, jeb kompensētu pārcelšanās, jeb braukšanas izdevumus. Bet tikai daži simti izmantoja šo iespēju. Un kāds bija rezultāts? Galvenais iemesls, jeb galvenais labums bija palīdzēt sākt viņiem darba gaitas nedaudz tālāk no mājām. Un kad situācija stabilizējās, tad mēs cerējām, ka viņi to. Bet katrā ziņā izmantošana, šo atbalstu izmantoja ļoti maz, jā, taisnība. Un mēs joprojām piedāvājam šo te iespēju mūsu klientiem. Bet reģionālā mobilitāte ir viens no galvenajiem izaicinājumiem un viena no galvenajām iespējām. Un otra lieta ir prasmes, pareizās prasmes, vajadzīgās prasmes, un kā palīdzēt mūsu klientiem uzlabot savas prasmes, jeb mainīt, iegūt jaunas prasmes, kas būtu vajadzīgas šajā laikā. Un tas, kas jau tika minēts, arī Andris minēja par mācīšanos, kā motivēt cilvēkus, ne tikai tos, kas ir bez darba, bet arī nodarbinātos
un, nodar arī darba devējus atbalstīt savus darbiniekus mācību procesā. Tad vēl viens slaids, tāds slaids, ko es vēlējos parādīt. Par to, ko cilvēki domā, lai dabūtu labu darbu. Tātad paskatāmies uz šo te. Tātad jūsu jautājums, tiešāks pat jautājums. Viena lieta ir tas, protams, ko Nodarbinātības valsts aģentūra piedāvā tirgu ilgtermiņā mācīšanās un programmas. Bet, ja mēs paskatāmies šobrīd uz viedokļa aptauja, kādas ir šī brīža iespējas atrast labu darbu Latvijā? Un mēs redzam, ka tātad darbā mēs redzam, ka Rīgā, tātad šeit ir iespējas. Un tikai 3% saka, ka ir iespēja atrast šo te darbu. Tātad 3% tātad saka, ka tas ļoti, ļoti labas iespējas. Vairāk kā 50% saka, ka šajos darba tirgus apstākļos joprojām saka, ka nav nekādas iespējas atrast labu darbu. Un tad kāds ir iemesls, vai viņi saprot, ka viņiem ir jāmācās, tad jāpiedalās mūža izglītības programmās, lai viņus varētu nodarbināt? Jā, tas šeit ir ļoti liels jautājums par prasmju un neatbilstību par tām prasmēm, kas ir nepieciešams darba tirgu, un prasmēm, kas ir šiem te darba meklētājiem. Bet šeit, šajā attēlā, mēs redzam, ka cilvēki tā nedomā. Viņi domā, ka prasmes, viņiem ir pietiekamas prasmes, bet nav labu darba vietu. Un tad biznesa savukārt uzņēmums saka, mums ir daudz darba vietu, bet nav prasmju. Jā, bet neviens jau neteiks, ka es esmu, ka man nav prasmju, lai man piedāvātu darbu. Viss vienmēr teiks, ka es nevaru atrast labu darbu. Es domāju, ka šeit šis formulējums, kā cilvēks uz to skatās. Un, ja mēs skatāmies uz prasmēm, šodien mēs nevaram pateikt, kādas prasmes būs nepieciešamas pēc 5 gadiem. Un kas būtu jāmācās, vai kaut ko mums vajadzētu piedāvāt mācīties. Un es teiktu, ka šobrīd galvenā prasme ir mācīties jaunas prasmes, kad tās ir nepieciešamas, lai jūs varētu atrast savu vietu darba tirgu. Un vēl viena lieta no tā, ko mēs redzam no sava darba, ka mums ir jāpāriet no kooperācijas sadarbības starp iesaistītajām pusēm darba tirgu uz patiesu partnerību, jo neviena institūcija, neviena pašvaldība vai nevalstiskā organizācija vienatnē nevar atrisināt šīs dienas darba tirgus jautājumus. Tātad ir jābūt komandai, jāsadarbojas visiem kopā, lai atrastu labāku piemērotāko risinājumu. Paldies! Tātad atkal mums nav šīs te viena iespējamā risinājuma, mums ir nepieciešams komplekss risinājums. Tātad, un tagad vai mums ir jautājumi no klausītājiem? Tad mums ir pieejams mikrofons vai arī slaido jautājumu. Un kamēr tas notiek, uzdošu jautājumu, kas ir jau no slaido, nezinu, kuru tieši visi ir interesanti. Tātad, piemēram, otrais, kā Uldis minēja, aroda apmācības veidzināšana, tātad, ja šīs te prasmes, kas ir nepieciešamas nākotnē, patiesībā ir šīs sociālās prasmes, ļoti labs jautājums, un būtībā tā arī ir. Ka šī brīža aroda apmācība darba, roku darbs to diezgan drīz to automatizēs, un varbūt tie strādājošie, kas zaudēs savas darba vietas, kad uzņēmumi ievirsīs automatizāciju Baltijas valstīs, tāda būs diezgan daudz, bet tas nav tik vienkārši. Protams, pieprasījums. Jā, tās ir šis roku darbs un savukārt citas prasmes.
Tātad tas ir tas, šis tajā neatbilsmē ir, ir dažāda. Un, protams, ja mēs, piemēram, ja ir mums metināšanas darba galds, arī kāds, kādam pie tā būs jāstrādā, pat ja tās ir... Tad jautājums, jums ir jāspēj vadīt šāds darba galds, tad šīs te prasmes ir vairāk vajadzīgas, tad, un, protams, iespēja, ka jūs varēsiet pie tāda strādāt, ir ļoti iespēja, tad jums ir jāspēj mācīties. Tad, kā Andrejs sacīja, tad mums, protams, ir vēl garas ceļš līdz pilnīgai automatizācijai, lai salīdzinātu ar Skandināvu valstīm, un darba ekonomikā ir tāda koncepcija, tāda Tad tas nozīmē, ka jo ilgāk jūs esat ārā no darba tirgus, jo grūtāk jums ir atgriezties nodarbinātībā. Un ja ir pieprasījums pēc cilvēkiem ar konkrētām prasmēm, kuras var apgūt ārvalodu apmācībā, tad, protams, ir šajās programmās jāiegulda līdzekļi. Protams, jums ir arī jāplāno, jācenšas noskaidrot, kā mainīsies pieprasījums. Bet, ja ir daudz cilvēku, kas nepiedalās darba tirgu un jums ir nepieciešams konkrētas prasmes, tad jums vienkārši ir jāinvestē un šie cilvēki ir jāapmāca. Tātad tas, ko jūs sakāt, skatoties no otras puses, tātad automatizācija ir neizbēgama, tā notiks. Tā būs atkarīga no mūsu veiksmes, jo daudzas lietas nav... automatizēts, jo darba spēka izmaksas ir diezgan zemas, bet ja mēs esam veiksmīgi un mēs varam pacelt algas, tātad šie zemāk, mazāk apmaksātie darbi tiks automatizēti. Un tad, protams, jautājums būs, ko šie cilvēki darīs. Vai viņiem ir pienācīgas prasmes, lai aizņemtu citus darba vietas. Tātad, vai šeit arodu apmācība palīdzēs? Tad mans viedoklis par šo te apmācību. Tad ir aktīvais darba tirgus politika, kuras uzsvars ir vērsts uz bezdarbniekiem, uz reģistrētiem bezdarbniekiem. Tad ir programmas, mūža izglītības programmas, kur nodarbinātie var pieteikties konkrētām programmām. Esmu pārbaudījis šīs te programmas un secinājums ir tāds, ka daudz šī kursi pārklājās, māca vienu un to pašu gan bezdarbniekiem, gan tiem, kas ir nodarbinātie, un šīs lietas pārklājās, bet ja mēs paskatāmies uz vidējo bezdarbnieku, tad tā ir vidējā izglītība, zemas prasmes, un iespējams, ka šīs te prasmes, cilvēkiem, kas ir nodarbināti, jau ir augstākas, un līdz ar to ir nepieciešama tāda kā sinerģija, lai šīs te politikas būtu jāpārkārto tā, lai apmācības tiem, kas ir nodarbināti, ļautu viņiem pacelties augšu pa karjeras kāpnēm, un lai viņi savas šī brīža vietas varētu atstāt tiem, kam ir zemākas prasmes, lai šīs tie varētu iegūt, šobrīd bezdarbnieki varētu iegūt pamata prasmes, kas nepieciešams šajās te darba vietās. Un šeit ir nepieciešams investīcijas, tātad programmas ir jāveido tā, lai būtu šī tas sinerģija. Un vēl viena lieta, tātad šī te atšķirība, tātad ir cilvēki, kuri nav bezdarbnieki, nav nodarbinoti, viņi ir neaktīvi, viņi ir ārā no darba tirgus, bet ja viņiem būtu iespēja, viņi piedalītos, viņi sāktu strādāt. Jā, tad arī šie cilvēki būtu jāietver. Tad, bet tas ir tas jautājums, kad nav laba darba vieta. Atkal, tad, vai mums ir vēl kāds jautājums, vai šeit no zāles ir kāds jautājums? Vai lūdzu stādēties priekšā un uzdodiet jautājumu? Ok. Esmu nodarbojos ar ekonomisko pārvaldību tieši nodarbinātības jautājumus Eiropas Savienībā. Ko es gribēju minēt? Es sapratu, ka OECD nebija laiks prezentācijai. Viņi, acīm redzot, būtu pastāstījuši mums arī par novērtējumu, iespaidu novērtējumu, kas rāda, ka rezultāti ir samērā labi. Otrs jautājums, runājot par
prasmju trūkumu vai nepareizo prasmju apgūšanu. Nesen biju kādā sēdē, vadīju faktiski to, un Latvija nebija starp labākajām valstīm. Bija citas valsts Eiropas Savienībā, piemēram, Čehija, Ungārija un arī Igaunija tika minēta, kam ir šīs darba spēka trūkums un kas ar to tiek labi galā. Jautājums ir par to, ka mums ir liels problēmas ar prasmēm. Jautājums, kāpēc bezdarba līmenis Valmierā un Rīgā ir tik zems, ja runa ir par prasmēm? Vai nav jautājums vairāk par reģionālām atšķirībām nekā par prasmēm? Andrejā, varētu? Nē, nekomentēs. Jā, pajautā bija. Pieklājums pēc. Varat pakomentēt? Lietuvā, Latvijā mēs skatījāmies uz aktīvas darba spēka izmantošanas problēmām. Ir dažādi veidi, kā šo problēmu vērtēt. Baltijas valstīm ir apmēram tāds pats līmenis kā OECD citām valstīm. Ja mēs skatāmies tieši uz prasmēm, mēs redzam, ka krīzes laikā uzšāvās augšās šis rādītājs, mazāk Igaunijā un vēl augstāk ir pat pirmkrīzes līmenis. Tas ir jautājums par to, ko tirgus prasa, kādas prasmes zema līmeņa, augsta līmeņa un ko var piegādāt. Zemo prasmju līmenī ir liels pārpalikums un trūkst augsto prasmju. Un ja runājam par politiku, un tas atšķirās Baltijas valstiem, redzam, ka valstis ir mazas Lietuvā. Tas ir lielā mērā atkarīgs no Eiropas Savienības finansējuma, un tas ir ļoti neelastīgs. Un pievēršas galvenokārt subsīdijām, nevis apmācībai. Subsīdijas nerisina šo jautājumu. Mēs runājām par prasmēm, nevis par pabalstiem. Viņi vienkārši mēģina šo situāciju apturēt. OECD ir dažādas rekomendācijas, kā aktivizēt darba tirgus programmas. Varbūt uzsvars būtu jāliek uz apmācību vairāk nekā uz pabalstiem. Paldies! Diemžēl mums vairs nav laika, sen jau vairs nav laika. Vēl 3 minūtes. Pēdējais jautājums no zāles. Ļoti īsi. Florians strādāja Arod projektā Latvijā. Runājot par prasmju nesvietojamību, vai tad galvenais nav tas, ka Arod apmācības sistēmā tā ir tikai 10% ir praktiskās prasmes. Pēc 3-4 skolas gadiem ir neliela 2 nedēļu prakse uzņēmumā. Un tāpēc prasmes arī nerodas. Jautājums varbūt, ka maigās prasmes var labāk veidot akadēmiskā vidē. Es neesmu pārliecināts. Prasmes universitātē, ja jūs neiegūstat, jūs iegūstat zināšanas par to, kā mācīties, bet nevis prasmes. Kas ir vajadzīgs manā izpratnē? Privāts sektoram jānāk arod izglītībā.
Un kāds arī jautājums? Vajadzētu būt šai divējai pieejai, kur skolas elementi savienojas ar biznesa elementiem. Jo vienīgais, kur apgūt prasmes, ir darbā. Labi, bet to jau mēs tā kā pārunājam. Vēl viens jautājums interesants. Kā praksē varētu pārcelt darbu uz augstā līmeņa darba vietām? Ko tad tur darīs? Valdība to darīs vai kā? Igaunijas gadījumā zināmas pārmaiņas ir ekonomikas struktūras pārmaiņas Igaunijā. Un arī izmaksu jautājums, protams, ja kompānijas veido plānus, ka algas augs pēdējos nākošos 5 gados un tas viss tiek plānots, tas nozīmē, ka ir jāceļ ražīgums kompānijā, tai pašā tempā. Tas nenozīmē, ka cilvēki no vienas kompānijas jāpārmet uz citur, bet to dar pašas kompānijas. Kompānijas veic šo darbu un sasniedzot zināmo līmeni kompānijām tas ir iespējams. Paldies! Diemžēl, lai gan ir daudz citi jautājumi, ko darīt ar minimālo algu un tā tālāk, mums nav laika. Gribētu visiem paprasīt. 20 sekundes katram atbildēt, ko jūs domājat par to, kas ir galvenais darāmais darba tirgus sakarā. Viena lieta, ko jūs darītu, lai uzlabotu situāciju. Stabilitāte. Lai cilvēki zina, ka var pārcelties no Latgales uz Rīgu, ja nākošos 5 gadus tur strādāt. Kāpēc braukt uz Īriju vai kaut kur citur? Tāpēc, ka viņi zina, ka nākošos 5 gadus viņiem tur būs darbs. Un ja viņi labi strādās, tad kompānijas vadītājs virzīs viņu uz augšu un nopelnīs vēl vairāk naudas. Mans vārds – stabilitāte. Partnerība. Lai sasniegtu šo mērķi, ir jāstrādā kopā. Biznes kopā ar varas iestādēm. Biznes vietējā vara. Es domāju, ka no sadarbības ir jāpāriet uz partnerību. Visiem ir kādas atbildības. Orta. Makro līmenī. Jāsaglabā stabilitāte, un lai to darīt, ir nepieciešama tirgus stabilitāte, darba tirgus stabilitāte. Fiskālai un politikai un makropolitikai jābūt proaktīvai, cikliskai. Jūs esat mazas ekonomijas, jums jāpaļaujās uz to. Aiziet no šī uzplaukuma un sabrukuma modeļa, kas jums te tāds redzams. Šim ciklam ir jābūt tādam sabalansētam. Ja redzat, kas notiek ar nodarbinātību celtniecībā, 80% no darba vietām celtniecībā tika faktiski iznīcināta, kad bija krīze. Briesmīgi kritumi. Jādomā tātad uz priekšu. Jā. Jā. Ļoti labi. Protams, fiskālā disciplīna ir jāievēro. Ir nepieciešama pareiza fiskālā politika, lai cilvēki sapratu, kas notiek. Mēs arī Igaunijā un Latvijā redzam, ka fiskālā politika
nav tik pārdomāta. Un uz tālāku nākotni virzēt, runājot par darba tirgu, gan no cilvēku puses, gan no kompāniju puses jādomā vairāk par ražīgumu, par pārmaiņām, par prasmju attīstību, par to, kā organizēt ražošanu. Un, protams, pārvaldības prasmes. Uldis? Es ieguldītu izglītībā, lai celtu kvalitāti, izglītības kvalitāti, lai vairāk cilvēki iegūtu koledžas tipa izglītību atšķirībā no akadēmiskās izglītības. Prasmes jau ir tās, kas ir vajadzīgas darba kārtā, un koledžas tipa izglītībā prasmes apgūst labāk. Es domāju, ka veselības jautājums ir ļoti svarīgs, sevišķi tāpēc, ka man tuvojas 50 gadi. 50 gada vecumā vīrietim vairs tikai 10 gadi paredzami, un tas nav patīkami. Paldies!